Re, viss ēters ir te! Vakar vakarā notikušajā opozīcijas politiķa Alda Gobzeme rīkotajā nesankcionētajā protesta akcijā pie Rīgas pils valsts policija aizturējusi vairāk nekā 10 personas. Likumsargi jau iepriekš norādīja, ka cilvēku pulcēšanās ārkārtējās situācijas laikā ir būtiski ierobežota, jo saslimstība ar COVID-19 Latvijā aizvien ir ļoti augsta. Lai vaicātu gan par vakar notikušo, gan arī par citiem likuma pārkāpumiem, ar ko policija sastopas, kontrolējot pašlaik spēkā esošās drošības normas, mēs esam sazinājušies ar valsts policijas priekšnieku Armandu Ruku. Labrīt. Labrīt! Labrīt! Vakar policijas spēki bez šabām sekoja visai plaši līdzi, arī uzraugot šo nesankcionēto pulcēšanos, kā mēs zinām, tad Rīgas pašvaldība arī saskaņojumu nebija devusi šim protesta pasākumam. Kā jūs kopumā varētu raksturot vakardienas norisi, ko ievērojāt? Jā, nu novērojam zināmu iedzīvotāju aktivitāti, bijām lēsuši, kad vairāk to cilvēku būs un sanāks. Un, jā, nu, jāsaka paldies visai sabiedrībai, kad tomēr daļa iespējams pati saprot situācijas nopietnību, daļa sadzirdēja policijas aicinājumus nenākt. Un tas skaits pēc mūsu aplēsēm nevienā brīdī nepārsniedza 1000 cilvēkus vienlaikus. Bet tāpat laikā, protams, tas ir gana prāvs cilvēku skaits, pulcēšanās notika, epidemioloģiskie riski, protams, arī nenoliedzami bija un arī bija dažādi veidi pārkāpumi, ko sekmēja arī vairāku personu grupu esamību alkohola reibumā un arī attiecīgi tās izpausmes. Tātad policija ir aizturējusi, vai 13 personas tāda bija aktuālā informācija aģentūrā spiejama par pārkāpumu raksturu. Mazliet vairāk jūs jau minējāt, tātad bija cilvēki, kas atradās alkohola reibumā šajā pasākumā. Sociālais tīklos redzēja, piemēram, kāds vīrs bija ar izkapti ieradies. Nu, bija, jā, dažādas izpausmes, kā jau minēja, tātad mums ir vismaz 6 gadījumi saistīti ar sīko huligānismu. Kopā vispār mums šī brīža ziņas ir tāds, kad bija 16 personas aizturētas. Mums ir 4 krimināla procesi par uzbrukumu policijas darbiniekiem. Divos gadījumos tie valsts policijas darbinieki, divos gadījumos Rīgas pašvaldības policijas darbinieki. Paldies Dievam, nekādu smagu miesas bojājumu nav, bet nu, fakti kā tādi ir. Un bija arī policisti vērsās pēc palīdzības pie mediķiem. Citi pārkāpumi bija saistībā bija ar protams, ar šo te Covid ierobežojumu pārkāpumu pulcēšanās. Protams, tiek vērtēta arī organizātora atbildība attiecīgi gan par likumu par sapulcēm, gājieniem un piketiem neievērošanu, gan arī dzen aicinājumu no policijas puses pārtraukt pārkāpumu neievērošanu un vispārējais. Jāsaka, ka vēl ir arī anulētas tehniskās apskates 8 transporta līdzekļiem, 3 pat ir atņemts valsts numurzīmes, reģistrācijas bija arī uzrīkojuši pārsvarā jaunieši tādu kā balīti degvielas uzpildes stacijā netālu esošajā no Rīgas pils, un protams, ka tas arī veicināja zināmā vērā cilvēku pulcēšanos un attiecīgās izpausmes. Šie transporta līdzekļi ir evakuēti uz kādu stāvvietu šobrīd? Daļa tika, jā, tur arī evakuēti, nu, galīgi precīzi uzreiz nepateikšu, bet katrā ziņā arī šiem te pārkāpējiem jārēķinās ar sekām, arī ar sodiem, arī ar to, kad būs jākārto jaunas tehniskās apskats un jāskārto transporta līdzekļi atbilstoši prasībām, lai varētu piedalīties ceļu satiksmē. Nu, šis par vakardienu, bet ja mēs paceļamies tam pāri, kopumā vērtējot, cik bieži un kādos apstākļos vispār policija sastopas ar likumpārkāpumiem, kas ir saistīti tieši ar ārkārtējās situācijas laika ierobežojumiem un šo nosacījumu pārkāpumiem. Es pieļauju ne tikai pulcēšanās, bet nu, nezinu, maskas arī vēl kas cits varbūt. Nu, ikdienas darbs tas jau ir pēdējo, kā saka, drīz jāsaka, jau būs pēdējo pāris gadu, jau, kā saka, jautājums un atkarībā no konkrētās situācijas vai ir
ārkārtas stāvoklis vai ir vispār pārvietošanās aizliegums. Protams, kad ikdienā tās ir masku nelietošanas, arī policija daudz strādā preventīvu brīdi, nav tā, ka uzreiz visu soda lielāko daļu cilvēki jau ir arī saprotoši. Bet nu, šeit par šo pulcēšanos runājot, šī masveida pulcēšanās, jāsaka, nu, manā skatījumā, ļoti neatbildīgi, bezatbildīgi, pat teiktu, no organizatora puses, bet nu, tas, lai paliek viņa ziņā. Un, protams, ka Covid ir lielā aktualitāte, bet ne jau tikai ar Covid saistītie pārkāpumi. Ir policijas dienas kārtībā, protams, arī daudz dažādi citi noziegumi, arī nopietni noziegumi. Kāda ir situācija, kā jūs teikt, ar citu noziegumu izmeklēšanu un atklāšanu? Pat labi. Jā, nu, ja paskatāmies šī gada, teiksim, griezumā ir kopumā noziegumu skaits uz 9 mēnešiem bija mazinājies valstī pa 13,7%. Pārsvarā samazinājušies ir dažādi noziegumi pret īpašumu, tādi kā zādzības, laupīšanas. Jāsaka, ir arī, kas ir noziegumu kategorijas, kas ir būtiski pieaugušas, tādas kā šīs te krāpšanas dažādas, gan telefonu krāpšanas, gan arī dažādās vietnēs internetā, kur cilvēki uzķerās uz šiem te krāpniekiem. Protams, kā veicis ar šo noziegumu atklāšanu? Ir mums arī vairākas lietas atklātas, un arī Latvijā ir vairākas aizturēšanas notikušas, ne tikai cilvēki, kas ir piesaistīti. Ir mums viens krimināla process, kur arī organizatori ir aizturēti, bet tur noteikti izmeklēšanas interesēs šobrīd. Vai tā ir kāda no tām lietām, kas pirms tam izskanēja ļoti skaļi arī medijos? Jūs sakat, organizatori aizturēti? Tīri pa krāpšanām, nu, tur ļoti skaļi medijos nekas nav tāds izskanējis. Vienkārši tas, ka ļoti daudz ir šādi noziegumi īpatsvars un cilvēki zaudē diezgan liels naudas summas atsevišķos gadījumos. Bet es domāju, ka drīzumā mēs nāksim arī klajā ar paziņojumu par šādu konkrētās lietas izmeklēšanu un tad jau vairāk varēs pastāstīt. Vai tā ir saistīta ar krāpšanu šī lieta? Vai ar kādu krāpšanas, jā. Vai ir kāds nē, pa krāpšanām šobrīd runāju. Ja pa slepkavībām runāju, nu notiek aktīvs darbs, mums ir vairākas slepkavības, pie kā jāstrādā un šeit. Ruka kungs, jūs mums, diemžēl, pazudāt no uztveramības zonas. Jā. Šobrīd, jā, interneta sakari, diemžēl, mūs ir uz mirklīti pievieluši, bet tātad, kā teica, paldies par sarunu, bet tātad, kā teica Valsts policijas priekšnieks Armands Ruks, šobrīd ir aizturēti organizatori kādi, kā mēs nojaušam ar krāpšanu, ar laikam plašu krāpšanu saistītā noziegumā, un jau drīzumā arī Valsts policija tad nāks klajā ar plašāku.